Tādēļ dienas ir bijušas ļoti grūtas. Psiholoģiski, gan morāli, gan arī darbaslodes ziņa. Notikušies ir traģēdija, kuras mērogs ir grūti apjaust. 54 dzīves ir desmitas. Es biju upuri ģimenes, es biju pēres. Es runāju ar cietušajiem, ar viņu tuvinieku. Es runāju ar cilvēkiem, kas piedāvāja palīdzību ar glābējiem. Latvieši, nelatvieši, visi kā vēl kopā pie Dzeltenā žoga dzogdūta. Diemžēl pagāja tikai dažas dienas, kad visu rangu tulki sakot no saprītušiem nerīksniekiem, beidzot ar augstākam amatpersonam, sāk mēģināt izmantot to, kas ir notiņas zolītūdu, savu saprītus nolikos. Vai nu vienkārši apbrauskīties, vai nu izmantot šo žaļadie, lai atrisinātu problēmas Palmas kolīdzi. Veru dienu politika jau sēdē no televīzijas studijas un runāja par to, ka dalīja kreslus jaunajiem ministru kabinēm. Un labi politika, pirmam kārtam no vienotības un esmu apvienības, tagad mēģina uzvilkties gan prokuratūras, gan tiesas lomu. Viņi jau tagad zina, kas ir vainīgs, un viņi tagad zina jau, kam ir jāuzņemas atbildība. Un šī pārliecība var nozīmēt vainu, to, ka šie politika mēģina piesēt. Tos, kas tiešām ir vainīgi, tas zolītūdi ir gājuši boja 54 cilvēki. Vai nu tas ir mēģinājums kārt par reizi to pilnīt kaut kāds politiskas puses. Šis politiskais tīklus, šī politiska situācija, kas tā, ka tas vienkārši ir Rīga, nevar vienlaicīgi netraucēt Rīgas domai normāli funkcionē. Un, ja mēs runājam par to, kas ir noticis, mums priekš ir daudz svarīgu darbu, daudz svarīgu uzdevumu. Pirmkārt, kas ir saistīta ar to, lai panāk, ka Zolītūdes traģēdija vairs nekad neatkārtosies pie mums Rīgā. Un, ja mēs runājam par to, kas ir noticis šajās dienas, man būtu ļoti grūti iznest visu dienu smagumu pie savu kolēģi un deputātu atbalstu un par jums liels paldies. Bet šodien, kad mēs redzam politisku situāciju un palsti, kā mēs varētu tālāk Rīgas domi, ka vieno saliedēt komandu strādā. Ilgi tos solījums, kas bija ļoti rīdzniekam pirms pusgada, man kā tošas vēlreiz, panāk, ka situācijas, kas radīties, ka Zolītūde vairs nekad neatkārtosies, svešas pieņems, lai es izteiktu savu viedokli. Tāpēc, ka ļoti svarīgi, mums saliedēt komandu, tieši tāpēc šodien lietu balstumam jautājumu par to, par uzticības izteikšanu sev, ka ir uzdevums priekšsēdētājiem. Paldies!